Tieši kaut kādi paliek. Tas ir tantei ķinties. Ā, šeit nu bet šī arī jau. Labrītām, sakovi lēmašīnu skampenes Uldis Jansis un Oklābas ēķis Airbaltic lēmašīnā. Aidomās Berlīna, Serbija, Vāra ir Berlīna un ir Serbija. Vēlētās atvēlnogums ir 1 stunda 15 minūtes. Šodien par jums reizu laikā rūpēsies Agnesa, Lijāna un Agnes. Pirms aizdošanas lūdzamies uzniegi noklausīties informāciju par drošības un glābšanas līdzekļiem, kas ir uz lēmašīnā Boeing 737. Drošības instrukcija atrodas priekšā esošākajā kabatā. Lidmašīnā ir 6 avārijas izejas, 2 atrodas lona priekšdaļā, 2 vidējā virs spārniem un 2 aizmugurējā daļā. Tās apzīmētas ir gaismas zīmē, grīdas apgaismējums norāda cilvēks stāvu. Gaisa spiedienu paziņošanās gadījumā automātiski atveras palmes virs jūsu krāsa un izvirs skābekļa maskas plaušana, nodrošina skābekļa piepildi, šīs maskas jāuzliek uz daba no mutes, lai nodrošinātu normālu ākošanu. Jūsu glābšanas veids atrodas zem jūsu krāsa. Jūsu komforta un portatīva agentūra ir izmetama lidām režīmā, tam var aparatūra, kas varētu signālu sūdzam izslēgt. Te lūdzam jūs pārliecināties, ka roku balsts ir nolaisti krāsa, atzeltnes pacautas vertikāli, galdiņā aizvērti logu, aizmiņa atvērta un drošības jostas aizspēdzētas. Lidmašīnas pacelšanās un vēlāk arī nosēšanās laikā solna apgaismējums tiks samazināts. Ja nepieciešams, izmantot indēlu apgaismējumu virs jūsu krāsla. Pateicos uzmanību un apklasēdā no jums patīkam lidojumu. Ķermeņa kļūda demonstrēšanas pozīšanas veids. Good morning, ladies and gentlemen, Captain Uldis Jansis and all the crew, welcome aboard this Air Baltic flight to Berlin, in cooperation with Air Berlin and Air Serbia. All phantoms estimated at 1 hour 15 minutes. Today during the flight, Agnes, Leon and Agnes will take care of your comfort and safety, but before the takeoff, give us your full attention as we go through the safety features of this Boeing 737 aircraft. This is safety card, which you'll find in a seat pocket in front of you. Please read carefully. Smoking and cordial electronic cigarettes is forbidden on board the aircraft.
the volume 3000 in English and Russian. We'll shortly be sending our service and during the flight we'll be offering a choice of snacks and drinks from our Volta cafe. The meal for the passengers who ordered before the flight will be served shortly. We'll find a food and mix menu card as well as the information of this month's special offers in your seat there. We now invite you to sit back, relax and join us shortly. Thank you. Thank you.
reizi nosēdīsies Berlīnē. Tāpēc esam jūs pārliecināties, ka jūsu porta tīklāta tūra ir izslēgta vai ieslēgta lidojuma režīmā. Rokas bagāžas noteikti nokrāvēta priekšā esošās sēdekļās. Pēc atvērtnes pārcels vertikāli galdiņa aizvērti. Logais viņa atvērta drošības jostas aizsprāncētas. Un atgādam, ka bez nosēšanās mēģina atļauts tikai īpaši norādīties ietēnas. Paldies! Ladies and gentlemen, we are approaching Berlin, so please ensure that your port open devices are switched off. Or turned into flight mode. Your handbag is stowed, your arm is set on, tables and seatbelts are in upright position. Your window bands are open and your seatbelt is securely fastened. When on landing, do not smoke until the designated smoking area. Thank you. Sēcamies Berlīnē, kur vietējais laiks ir 8:30 no rīta. Pabrīd lūdzamies policijās ietās, lai mašīna būs pilnībā apstājusies, un gaismas zīme piesprādzēties ar drošības jostām tiks izslēgta. Izkāpjot lūdzam pārsteigt savu bagāžu, lai neko neaizmirst lai mašīnu salonā, un esiet uzmanīgi atvērt logus virs jums. Atgādam, ka smēķēt atļauts tikai īpaši norādīties vietās. Kāpēc Ulija atšanīja savu sēnu, tādēļ mēs vēdējam Rail Baltic. Paldies, ka žēties mēs savu kompāniju. Un ceram jūs rīzi, ko redzēt mūsu lidojumos. Nalam jums patīkam dienu mūsu dzēšanos. Ladies and gentlemen, welcome to Berlin, where the local time is 8:30 in the morning. For your own safety, please maintain your seatbelt fastened until the fastened seatbelt sign is switched off. Please remember to take off your personal belongings and eat the account. And please take care when opening the other lockers. Please remember that smoking is not permitted until the designated smoking area. On behalf of Captain, all the scientists and the rest of the team, thank you for choosing to fly the Baltic. It has been our pleasure on board. And we hope to welcome our flights again. We wish a nice day. Goodbye.
pues.